Mani sauc Nils Jansons, man ir 29 gadi, tuvojos 3. dekādei, un es sevi saucu par skrituļslidotāju. Ja daudzi satraucās, ka viņi tā kā gadi skrien un kaut ko laiž garām, tad es skatos ka tas būs kā tāda jauna nodaļa, ko vērt vaļā un sāk kaut ko jaunu, iet jaunus ceļus. Es arī esmu vienkārši gatavs baudīt un izmantot visas iespējas, kas nāk man pretīm, un cerams joprojām būt uz skrituļslidām, darīt lietas, kas man patīk, sagādā prieku un jā, kaut ko dot arī atpakaļ. Pandēmijas laiks bija mierīgs. Es tagad cenšos pielāgoties apstākļiem, kurus es nespēju mainīt un saskatīt tur vienmēr labo, tā kā bija vairāk laika to pavadīt kopā ar ģimeni, bija vairāk laiks iepazīt Latviju, apceļot dabas takas. Iespējas ir, vienkārši viņas ir jāspēj ieraudzīt un kā teikt, koncentrēties uz to, kas tev ir dots un kādas iespējas ir, nevis censties ieraudzīt visur to slikto un viss mani aptur, es nevaru ceļot, es nevaru daudz ko darīt, kaut arī viss ir vaļā, ej laukā un dari izpaudu sevi. Mana disciplīna ir freestyles, bet vienā vārdā tā ir joprojām skrituļslidošana. Man kājās ir zābaciņi, zem kuriem ir ritentiņi, un es ripoju pa pasauli, pa pilsētām un pa dažādiem segumiem un taisu trikus. Un to jau es daru ilgāk, kā es to nedaru. Jau 20 gadus es esmu uz skrituļslidām. Un joprojām ļoti mīlu to, ko es daru. Viss sākums ir noteikti ģimenē, kad man bija 9 gadi. Mans brālis Mārtiņš pa televizoru ieraudzīja skrituļslidošanu, kur džeki Amerikā lec pa rampām, taisa tādas piruetes, katrs izpaužās savā stilā, kājās visiem platas bikses, skan hip-hops, un ir vienkārši tāds, hei, mēs ejam pret sistēmu, ne pret sistēmu, mēs vienkārši ejam savu ceļu, izstījās tie džeki. Un tad tas man uzreiz uzrunāja, es vienkārši biju līdz brālim, viņa draugiem, kas gāja ārā un darīja to, ko neviens cits nedara. Vienkārši ļoti izbaudījām procesu, esot uz slidām, mācoties jaunus trikus, tā kopā slidot ar saviem draugiem. Jūs gan viens otru motivējat, gan viens otram dodat padomus, gan viens otru iedvesmojat, un tur nav tā, ka jūs esat konkurenti, jo vienā brīdī jūs tiksieties sacensībās, un tad viņš būs tavs ienaidnieks. Pat, kad mēs tiekamies sacensībās, visi priecājās viens par otru trikiem, visi apskaujās pēc labu braucienu, viens otram dod motivāciju, un tā enerģija, man liekas, bija kaut kas īpaši atšķirīgs no visiem citiem sportveidiem, ka tur tā cīņa tev ir tikai ar sevi, ar kaut kādām bailēm, ar tiem trikiem, kas tev nesanāk, un vispārējais vienkārši laba enerģija. Visi, kā teikt, dalās un būvē kopā to labo sajūtu, ko mēs varam slidot. Nav jācenšas izdzīvot kādu citu ekspektācijas vai ko kāds no tevis gaida, ir jāiet to, ko tev sirds saka, kas ir pareizi, un svarīgi ir iet savu ceļu, jo tikai tas tev beigās dos to piepildījumu, ka tu esi darījis to, ko tev ir iekšējā balss teikusi, ka tev jādara, nevis, ka tu esi domājis, ko kāds padomās vai ko kāds runās par tevi pēc tam, bet ka tu dari tā pa savam. Es nekad tur nebūšu tāda, vai tīnies prom kaut ko, tu esi stulbs apsargs. Es vienmēr teikšu, es cienu tavu darbu un es cenšos paskaidrot, kas ir tas, ko mēs darām, ka nevis es te esmu atnācis bojāt kādam privātu īpašumu, bet es kur mēs nekādu postu nenodaram ar gumijas ritenīšiem, braucot tur pa kaut kādu akmens segumu, un ka mums vajag kur 5 minūtes nofilmēt triku, tas ir mūsu darbs, taps video rullītes un tā, un tad citreiz apsargi saprotoši, citreiz apsargi ir apsargi, un citreiz patīkam vārdu apmaiņu. Kaut vai kādām tantiņām, kas saka, wow, viņi nekad to nav redzējuši, un redz, tur lec pa kādām trepēm, mēs smaidam, mēs filmējam video, un viņi redz, cik brīnišķīgi, kad cilvēki atrod veidus, kā izpausties. Tā kā cilvēki ir atšķirīgi, un nav visi dusmīgi, ir priecīgi, un arī dusmīgie var būt priecīgi, tā kā viss ir labi. Cenšos sevi uzturēt un trenēties gandrīz katru dienu. Ja tas nav uz slidām, tad es, teiksim, pajogoju,
cenšos uzturēt savu lokanību līmenī. Sazemēties, tas ir svarīgi. Kad mēs nākam no zemes un mēs visu dienu pavadam atrauti no zemes, mēs nākam no mātes dabas, kas visu ir radījusi, visus kokus, visu barību, ko mēs vispār uzņemam, lai varētu funkcionēt. Un te mēs visu dienu pavadam uz kaut kādām uzceltām grīdām, asfalta vai gumijas zolēm, vispār nepieskaroties šitām visām. Un tur nāk bēgā enerģija, visa saule, visu dienu spīd uz zemes. Viņi uzņem enerģiju, un tā, kad mēs noliekam kājas, mēs vienkārši saslēdzamies ar visu pārējo. Uz rokām sarjāts, jo staigāt, tā kā man bija satraumēts kājas. Tā kā visur ir iespēja, zin kā. Liekas, ka tev sāp kājas, nekur nevar aiziet. Tu taču var uz rokām mācīties staigāt. Liela uzvara bija 13. gadā Winter Clash, kas skaitās prestižākās, lielākās sacensības pasaulē. Tas man bija tāds nopietns pavērsiena punkts, pēc kuras dabūju pirmo sadarbību ar skrituļslidu ražotāju, kas man piedāvāja skrituļslidus ar manu vārdu ražot. Un tas ir tāds vislielākais sapnis, kas jebkuram skrituļslidotājam var būt. Un tur arī bija man tāds grūts tehnisks triks, kas ir 540 alley-oop topsoul slides. Tāpēc ar tā 2013. gada uzvaru ir palikusi gan daudz, viņi atcerās tieši dēļ tā viena trika, ko es esmu uztaisījis un kuras pēc tam nekur īsti tā pat neesmu atkārtojis. Kad ir sacensībās, ka tev tur 1000 cilvēki bļauj un tev ir tavs noslēdzošais triks, tu jau visu savu braucienu finālu esi nobraucis super labi un tev tāds sajūta aiziet pēdējais triks. Pēc nedēļ tev liekas, ka tev nekas nevar apturēt, tev liekas, ka viss. Šis brīdis ir radīts man, jebkas, ko es izdomāšu, vienkārši notiksies. Spilgtākās atmiņas ir vienkārši tā pieredze, kad ir atbraukuši daudz ārzemju mani draugi un viesi un pasaules klases atlēti uz Latviju. Un tas, kad ja es būtu sācis slidot pirms 20 gadiem un es varētu aizbraukt uz vienkārši Ventspilu un redzēt tur 20 čaļus no visas Eiropas un pasaules, kas vienkārši ir tā kā augstākajā līmenī, tad tas, man liekas, ir vienkārši kaut kas grūti būtu vispār aptvert, ka kaut kas tāds var notikt. Un ka tagad, teiksim, jaunajiem un visiem no Latvijas ir iespēja atbraukt uz Latviju, Ventspili un apstīties, kā tas notiek. Spilgtākā atmiņa, kad ne tikai tās sacensības, bet ka pēc tam ar visiem džekiem, jūriņā, pačilojam, ka visi vienkārši bauda Ventspili, saka, cik forši ir Latvija. Un jā, ka man ir bijusi vienkārši iespēja iesaistīties un palīdzēt visiem tiem džekiem atbraukt uz Ventspili. Galvenais iemesls tāpat ir, ka visi ir kopā, ka visi piedalās, ka visi apmainās pieredzē, redz, ko citi taisa, ko visi pārējie ir satrenējušies. Tā kā, jā, mans galvenais iemesls ir aizbraukt, vienkārši redzēt cilvēkus uz skrituļsilām, piedaloties sacensībās. Kur es būšu 23., 24. un 25. jūlijā? Protams, ka GG Festā Ventspilī. Tur norisināsies Latvijas inline kauss. Tev tur arī jābūt. Tiekamies Ventspilī. Čau!